Kaizera beats. Kaizera beats uz beata Elliots aiziet. Yeah, Kaizera beats. Vecais stāvs. Es peldu šajā repa zupā ilgāk nekā celekants. Gandrīz divas dekādes, bet vēl joprojām relevants. Es vienmēr būšu aktuāls kā Air Force vai Melni Vans. Es nepišos ar reperiem un visiem tiem shenanigans. Es vairāk uzticētos Heckler un Koch nekā reperiem, jo baigi bieži tie reperi loh. Īrē viet uz mana krāna, pako pekeles boss. Es dabonu šekeli, šie dabonu tikai krekera krošks. Tie rīti, kad es vēm podā nevesels bāls. Kā gan bez brain damage, bet līdz demencei tālu. Tāpēc es plūstu lēnu un mierīgi kā Jeņisei brāli. Rokā Hennesei glāz, mani tas Genesei kvā. Mēģis grib jūras štrāli, jūras ir kā gojārds soma. Viss ir izmainījies kopš tiem laikiem, kad es kojās godu. Puika šito cēlu paši, neviens neņem doļātos. Spārdam siltumnīcas repers, visas botas tomātos. Čaļi runā par tiem hoņiem, bet man nepiš bomār domas. Mani kīra bēbis klačojās, ar ko man romāns top. Jāiztais sūdus, pēc tam ķeru morālos. Paldies Dievam, nav tas fēms un par to nav portālos. Sevi neņem baigi nopiet, bet savu naudu gan. Dodu gaļu tavai meičai naktī, tā kā lauvastams. Un tāpat būs čaļi, kuri projicēs uz sevi šo. Un tas ir arī iemesls, kāpēc es ar scēnu nepisos. Vecais stāvs, Juris Štrāls. Tas bija Elliots. Elliots Kaizera beats. Yeah! Whoop, whoop, whoop. Let's go!